situācija Latvijā, ko varam darīt, lai tā būtu droša. Diskusijas iemesls, kāpēc mēs esam šodien jūs sasaukuši visu šeit, ir 2015. gada 21. novembrī Zolotūdē sabruka lielveikals un bojā gāja 54 cilvēki. Mēs esam, kā domnīca providus, katru gadu vērtējam politikas veidotāju un īstenotāju paveikto, ir īpaši attiecībā uz būvniecības procesa kvalitāti un būvju drošumu. Mūsu mērķis ir palīdzēt politikas veidotājiem veidot tādu politiku būvniecības jomā, kas novērst šo nedrošumu un veicināt būvniecības procesa kvalitāti un, kā jau teicu, būvju drošumu. Šogad mēs esam aktualizējuši jautājumu, ko atbildīgām institūcijām ir jādara un ko tās ir darījuši, lai novērstu nedrošu ēku eksploatāciju. Šīs diskusijas viens no iemesliem bija pagājušā gadā valsts kontrolas sagatavotais revīzijas ziņojums, kur ietvaros mēs redzējām daudz dažādas problēmas, ko valsts kontrole atzīmēja tieši ar ēku eksploatāciju, ar ēku nedrošu eksploatāciju, iezīmējot gan būvvaldes un pašvaldības pienākumus rīkoties, gan arī konstatējot dažādas problēmas, kas šajā sakarā ir gan praksē, gan tiesiskajā regulējumā. Šajā diskusijā mums piedalās dalībnieki no providus, no valsts kontrolas Aleksandra Bērziņa, Kristaps Osis no Saldus novada pašvaldības, Jānis Belkovskis no Rīgas, Kristaps Zaugs no Kubens novada pašvaldības, Aino Salmiņš no Latvijas pašvaldības savienības, Svetlana Mjakuškī no Būvniecības valsts kontrolas biroja un Ilis Beinā no Ekonomikas ministrijas. Pirms mēs ejam iekšā diskusijā kā tādā, es gribētu atzīmēt dažus faktus, kas ir pieejami publiskajā telpā, kas dos ieskatu, kādā stāvoklī jautājums par ēku eksploatācijas drošumu mums Latvijā ir un ko mums varbūt vajadzētu darīt vēl savādāk. Pēc statistikas datiem Latvijā ir apmēram 1 miljons mājokļu, no kuriem apmēram 69% atrodas daudzdzīvokļu mājās. Tātad lielākais vairākums mājokļu mums atrodas daudzdzīvokļu mājās, tātad mājās, kas, kā ir atzinus ekonomikas ministrija, liela daļa no šīm mājām ir būvētas pirms valstiskās neatkarības atjaunošanas. Jau mums ir konkrēts fakts, kas liecina par šo ēku nolietojamību, par šo ēku drošumu, iespējams par šo ēku drošumu un noteikti norāda uz to, ka mums ir jāpievērš šīm ēkām pastiprināt uzmanību. Pienākums uzturēt ēkas drošā stāvoklī, protams, ir īpašnieku primārais pienākums, taču arī valstī, būvvaldei un būvniecības valsts kontrolas birojam ir noteikti zināmi pienākumi būvniecības likumā un tie ir ietverti būvniecības likuma 21. Pantā, un faktiski tie nozīmē vienu, kad šīs institūcijas no valsts puses uzrauga ēku eksploatācijas drošumu. Valsts kontrola norāda, ka 82 no izlasē iekļautajām daudzdzīvokļiem, kurām varēja tik noteikt, kāds ir to tehniskais stāvoklis, 62 mājās pastāv būtiski bojājumi. Turklāt 51. Dzīvojamā mājā ir tāda bojājuma, kas saistīta ar neatbilstošu apkursu un dūmu vai izbūvi, un eksploatācija rada apdraudējumu cilvēku veselībai un dzīvībai. Tas ir viens fakts, kas ir, ko mēs varam konstatēt no revīzijas ziņojuma. Tāpat mēs no šī revīzijas ziņojuma varam konstatēt, ka pašvaldības to būvaužu pārvalžu rezultāti nav atbilstoši, un izdarīt secinājumus par to, kāda ir situācija ar to ēku drošumu, kas ir būvvaldes kompetencē, ir diezgan apgrūtinoši. Mēs paskatījāmies arī uz citiem datiem, kas liecina vai kas vizuāli parāda, kāda ir situācija ar dzīvokļu tehnisko stāvokli Latvijā, un es atradu vienu pašvaldības savienības slaidu, kas tika prezentēts 2018. Gadā. No šī slaida mēs redzam, ka 22,7% dzīvokļi ir avārijas stāvoklī, vai tie ir neizīrēti, tātad nav izmanto. Otrs lielais tāds informācijas kopums, kas mums ir pieejams par ēku drošumu, ēku eksploatācijas drošumu, ir Būvniecības valsts kontrolas biroja mājas lapā publicētā statistika. Un šī statistika ļoti vizuāli mums parāda,
sarkanos punktus, kur ēku eksploatācijas drošums ir problemātisks. Un kā mēs redzam no šīs bildes, tādu ēku ir pietiekami daudz. Un šīs ēkas ir publiskās ēkas, tātad to apsaimniekotāji ir valsts vai pašvaldības. Ja skatāmies uz Būvniecības valsts kontrolas biroja gada pārskatiem, tad arī mēs redzam zināmu korelāciju vai zināmus faktus, kur piemēram 2017. Gadā Būvniecības valsts kontrolas birojas apzināja 55 publisko ēku, publiskās ēkas un secināja, ka problēmas ar mehānisko stiprību ir apmēram 205 ēkām, jeb 30%, 37% no visām šīm apzinātām ēkām. 2018. Gadā tika veiktas 549 eksploatācijas kontroles, kur Būvniecības valsts kontrolas birojas ir atzina, ka 8% no visām šīm ēkām ir avārijas vai pirms avārijas stāvoklī. Un jau 2019. Gadā no Būvniecības valsts kontrolas biroja gada pārskata mēs redzam, ka tika apzināta ēkas, kas ir vecākas par 2002. Gadu, un kuru kadastrālā lieta ir vecāka par 2002. Gadu, un šīs ēkas diezgan būtiski sliktā stāvoklī, jo apmēram 90% no visām šīm ēkām ir konstatētas problēmas ar mehānisko stiprību un stabilitāti. Ko šīs bildes, šie fakti mums rāda? Pirmais fakts, ko mēs redzam no šiem maniem iepriekš minētajiem skaidriem vai informācijas, ir skaidrs, ka iespējams, ka mums nav pieejami dati par dzīvojamo ēku tehnisko stāvokli, par to atbilstību drošumu prasībām. Tas ir tas, par ko mēs šodien vēl vairāk runāsim, bet iespējams, ka tikai katra pašvaldība ir apzinājusi savus gadījumus un tad atbilstoši rīkojās. Ja skatāmies uz publisko ēku drošumu, tad mēs redzam, ka mums ir Būvniecības valsts kontrolas biroja karte, kur mēs redzam šīs nedrošās ēkas, bet jautājums, vai šie dati ir apkopot kādā informatīvā vienā lielā datu apjomā, kas mums ļauti izdarīt secinājumus par to, kā preventīvi iedarboties un novērst problēmas. Un pēdējais, bet nemazāk būtiskais faktors bija šis valsts kontrolas ziņojums, kas izgaismoja šīs problēmas, ēka eksploatācijas drošumā, un kas apliecina iepriekš minētos apgalvojumus, ka patiešām ēka eksploatācija mums šobrīd ir nereti ir nedroša, un iespējams, ka mums vajag kādus efektīvākus instrumentus, kā iedarboties uz šo ēka eksploatācijas drošumu, un šeit es skatīšos gan uz būvvaldēm, gan uz Būvniecības valsts kontrolas biroju, un, protams, arī uz ekonomikas ministrija kā politikas veidotā. Pirmais, es gribētu aicināt jūs šajā diskusijā iesaistīties valsts kontrolas pārstāv un pastāstīt, kas ir tās lietas, ko varbūt es šajā savā īsajā ievadā neesmu izgaismojums, bet kas bija tās vēl papildus lietas, kas liecināja šajā revīzijas ziņojuma veidošanas procesā, kad ēku drošums ir problemātisks jautājums. Vai ir vēl kādas lietas, ko jūs, Aleksandra, varētu vēl pateikt? Es domāju, jau kopumā jūs jau pieminējāt visas tās problēmas, un šīs problēmas nenoliedzami bija saistītas arī ar to, ka tātad īpašniekiem trūka zināšanu, arī šiem pārvaldniekiem, kas ir pašvaldības trūka tādu zināšanu, izpratnes par to, kāpēc ir šīs ēkas jāpārvalda, jāapsaimnieko. Teiksim tā, ka nebija šī fokusa uz drošumu no visām šīm iesaistītām institūcijām. To pašu var teikt arī attiecībā uz būvvaldēm. Tad tas, ko mēs redzējām, ka jā, bija daudz dažādu pienākumu noteiktos aktos, bet, diemžēl, šie pienākumi pastāvējas papīri netika pildīti, un kā es jau minēju, tas iemesls gan bija šis izpratnes trūkums, gan arī tas, ka, nu, teiksim tā, ja gadiem ēkās nekas netiek darīts, tad, protams, ka šobrīd šie līdzekļi, kas tur jāiegulda, ir nepieciešami ļoti apjomīgi. Pašvaldības centās palīdzēt ar līdzfinansējumu,
bet, nu, diemžēl, tas nav pietiekams. Un tas kopā ar to, ka iedzīvotājiem šī maksātspēja nav atbilstoša, arī radīja to situāciju, nu, kad šis fokus uz to drošumu pazuda, jo, teiksim, tā nebija tie iemesli, teiksim, tā neļāva nu, tad izpildīt šos pienākumus. Gan šī zemā maksātspēja, gan tas, ka gadiem netika tas darīts un ir nepieciešama būtiski iegūta. Līdz ar to šie jautājumi būtu jārisina, uz ko mēs arī aicinājām tajā skaitā ar ekonomikas ministriju un arī pašu pašvaldības. Tad sākotnēji vismaz saprotot vispār, kāds ir šo tehniskais stāvoklis. Un, lai būtu šī izejas dati, tad kas mums ir kādā stāvoklī, un tad jau, ko mēs varam darīt tālāk. Paldies. Vai es zinu, ka šī revīzijas ziņojuma ietvaros tika apskatīts vairākas pašvaldības, un šodien divas no šīm pašvaldībām ir arī mūsu diskusijas dalībnieki. Un es gribētu lūgt arī jūs pašvaldību pārstāvi, sāksim ar Gulbenes pārstāvi. Kāda ir tā situācija Gulbenē? Vai tiešām ēka eksploatācija Gulbenē ir nedroša? Un ko Gulbenes pašvaldība dara, lai brīdī, kad šī nedrošums ir konstatēta, kas ir tie instrumenti, ko jūs esat atraduši, lai varētu palīdzēt iedzīvotājiem, lai tiešām mēs novērstu iespēju, ka ēkas, iedzīvotāji apdzīvo ēkas, kurās nedrīkstētu dzīvot. Un faktiski mums veidojās situācija, ka tur ārā varētu būt mazās zolitūdes. Kā ir Gulbenē? Ko jūs esat darījuši šajā sakarā? Jā, tātad sākšu ar to varbūt, kad izstāstīšu, ka Gulbenē dzīvojamais fonds ir pietiekami liels. Kopumā pašvaldībai pieder tātad 1200 dzīvokļi, kas ir visā novadā. Un kopumā ir 13 mājas novada teritorijā, kas 100% arī pieder pašvaldībai. Tātad tas, ko mēs esam darījuši, tātad mēs esam izdevuši vairākus saistošos noteikumus, kas palīdz, teiksim, gan pie māju teritoriju sakopšanas, kur pašvaldība tātad dod šo līdzfinansējumu atbalstu. Tāpat arī ir līdzfinansējums pie teiksim, centrālajiem ūdensvadam un kanalizācijai, lai cilvēki pieslēgtos. Tajā skaitā arī daudz dzīvokļu mājas. Tas, ko vēl mēs daram, teiksim, mums tiešām, ja līdz šim gadam, līdz iepriekšējiem gadam, mums, teiksim, tās lietas varbūt piekliboja, tad pēc valsts kontrolas revīzijas mums tiešām 100% pilnīgi visās mājās ir noteiktas apsaimniekošanas maksas, un mēs tiešām cenšamies viņas noteikt reālas, nevis tādas, kādas, teiksim, nu, pēc iedzīvotāju maksātspējas. Tad šoreiz mēs tai situācijai pieejam reāli, mēs sastādām darbu plānus. Mēs veicam vizuālās apsekošanas, tāpat mēs veicam arī tehniskās apsekošanas atzinumu, tiek sastādīti, teiksim, kaut kādām konkrētām mājām. Šogad šie tehniskās apsekošanas atzinumi tika veikti tieši pašvaldības īpašumiem, kā jūs minēju, tiem, kuri 100% pieder pašvaldībai. Tātad mēs šīs mājas apsekojām. Par trīs mājām mēs saņēmām negatīvu slēdzienu, ka, teiksim, nu, viņas ir, nu, deteiksim, ka viņas ēlāk stāvoklī, bet ieguldījumi tie, kas ir nepieciešami, ir, nu, ļoti lieli un nesamērīgi, teiksim tā. Tad pašvaldība virzīja, teiksim, atbildīgie darbinieki virzīja lēmumu projektus uz domes sēdi par šo māju, teiksim, nu, visticamākais, ka vai nu nojaukšanu vai pārdošanu, ja tas būs iespējams. Ar ko šīs mājas dotajā brīdī tiek atbrīvotas un iedzīvotāji tiek pārvietoti uz citām dzīvojamām platībām, kas ir derīgas dzīvošanai. Tas, ko vēl mēs darām, tātad mēs izstrādājām arī noteikumus par nedzīvojamo ēku saimniekošanu un uzturēšanu. Tas ir par pašvaldības objektiem. Tātad arī šie objekti no šī gada tiek tātad. Tas ir ļoti līdzīgs princips, ir tieši tāds pats kā daudzdzīvokļu dzīvojamām mājām, tātad tiek veiktas vizuālās apsekošanas, tiek sastādīti darbu plāni, un attiecīgi ar šiem darbu plāniem pēc tam tātad konkrēti iestādes vadītāji jau nāk uz sarunāšanu budžetu, lai pieprasītu naudu, teiksim, nākošajam gadam kaut kādiem konkrētiem darbiem jau. Tad vēl saistībā ar dzīvojamo fondu, tātad ar dzīvojamo fondu mēs šī gada, ja nemaldos, tad janvārā vai februārā mēs izveidojuši darbu grupu, kurā ir gan domes deputāti, gan domes, nu, teiksim, pašvaldības vadība, kā arī atbildīgie speciālisti,
Un mēs runājam ar katru pagastu individuāli saistībā ar viņu dzīvojamo fondu. Tātad, un visi kopīgi lemjam, tātad, ko darīt, dodam konkrētus termiņus, pēc tam tiekamies atkārtot, lai izrunātu visas veiksmes un neveiksmes. Un tā mēs darbojamies jau visu gadu, dotajā brīdī mums iet otrs setups. Esam izrunājuši visām pagastu pārvaldēm par to, kas ir jādara un kā būtu labāk. Tagad mēs rīkojam atkārtotas sarunas, kurās mēs tātad noskaidrojam, kā viņiem ir gājis. Jā, tas varbūt īstenībā viss, ja kaut ko atcerēšos, te noteikti, ka piebildīšu vēl. Faktiski jau var tā teikt, tad Gulbenē bija savs dzīvojamais fonds, kur šos cilvēkus no eksploatācijā nedrošām ēkām jūs varējāt pārcelt. Ieguldot šī dzīvojuma fonda uzturēšanā arī budžeta līdzekļus no pašvaldības budžeta. Un tādējādi jūs risinājāt šo problēmu. Faktiski tas ir jūsu, tā būs jūsu pieeja arī turpmāk, ja būs konstatēts šādējā problēma. Jā, noteikti, bet nu, ir tā, ka, teiksim, tā, ka ļoti, ļoti daudz tādu, teiksim, māju vai dzīvokļu mums nestāv, lai vienkārši stāv tukšņi un, teiksim, ka mēs varētu iedzīvotājs pārvietot. Lai mēs pārvietotu noteikti no vienas vietas, tad mums ir jāpielāgo cita vieta, teiksim, vienkārši mēs vērtējam, kurā mums ir ekonomiski, nu, teiksim, ekonomiski izdevīgi ieguldīties un kura no šīm mājām, teiksim, būtu, nu, spējīga ilgāk dzīvot, viņa būtu vajadzīga ilgāk. Ko mēs tad ieguldamies šajā mājā un pārvietojam iedzīvotājus uz turieni, bet tā, ka mums kāda māja stāvētu gatava, lai mēs vienkārši tukša kā rezerves variants, tā noteikti, ka nav. Tad vienkārši mēs meklējam tos risinājumus un izvēlamies, teiksim, labāko variantu, kāds ir iespējams tajā brīdī. Bet noteikti tajā visā, ja mēs tagad varam runāt arī par to palīdzību, tad noteikti, ka palīdzība ir vajadzīga, jo pašvaldība, nu mēs tiešām ir ļoti grūti uzturēt 1200 dzīvokļus tikai par pašvaldības budžetu, jo tās naudas, ko maksā, teiksim, arī tās īres peļņas daļas, kas ir maksā iedzīvotāji, no ar to naudu nav iespējams sakārtot šīs dzīvojamās platības. Apsaimniekošanas maksā, jā, bet, nu, es saku, tā arī, nu, salīdzinoši viņa ir, nu, viņai būtu jābūt krietni, es nezinu, 10 reizes augstākai, lai šīs dzīvojamās mājas un dzīvokļus tiešām varētu sakārtot tādu, nu, nezinu, tiešām mūsdienīgiem apstākļiem. Paldies. Un kā saldu? Es esmu dzirdējis, ka arī saldu ir savi risinājumi. Kā jūs tiekat galā ar tiem gadījumiem? Kā jūs tikāt galā ar tiem gadījumiem? Kā jūs tiekat galā ar tiem gadījumiem, kad pēc revīzijas kontrolas ziņo, pēc valsts kontrolas revīzijas ziņojuma tika secināts, ka ēkas ir nedrošā stāvoklī un iedzīvotājiem vajadzētu šīs ēkas pamest un viņus vajadzētu pārcelt uz citām ēkām? Jā, labdien. Droši vien līdzīgi, kā arī Gulbens piemēri, redz paralēles, kas notiek arī Saldu. Tā būtiskākā atšķirība, kas varbūt Saldu ir, kad mēs jau no 2013. Gada esam daudz domājuši par šo dzīvo māju pārvaldīšanu ne tikai Saldus pilsētā, bet arī mūsu 15 pagastu teritorijās. Un uz doto brīdi, ja mēs skatāmies no likuma par dzīvo māju šo privatizāciju, pašvaldībai, tātad tās dzīvojamās mājas, kas nav pārņēmušas pārvaldīšanas tiesības, atņemtas 15-20% no kopējā māju skaita, kas tātad ir tā kā nosīt pašvaldības pārziņā pārvaldīšanā. Šī valsts kontrolas revīzija, principā, izgaismoja trīs lietas, ko jūs to daļiem parādījāt šajā prezentācijas sākumā. Tā ir tātad šī dzīvojamā māja pārvaldīšana, kas ietver arī šo pašvaldības īres dzīvokļu. Otrs bloks bija šī nedzīvojamā ēku pārvaldīšana, kas attiecās uz pašvaldības objektiem. Un trešā lieta, jā, šī būvošu kapacitāte. Tad vēl nedaudz smalkāk par šo pārvaldīšanu. Kā jau arī Gulbens kolēģis minēja, mēs šo pārvaldīšanu pārņemšanu panācām tieši ar šiem atbalsta mehānismiem. Tad mums bija izveidot fonda nauda, viņa ir vēl šobrīd. Kad dzīvo māja, tad biedrības, jeb apsaimniekotāji, kuri pārņēma šīs pārvaldīšanas tiesības, ir pretendēts pašvaldības ticis finansējumu ēku sakārtošanā. Tā ir skaitā arī projekta izstrādēja ēku renovācijas projektiem. Saldu salīdzinot uz kopējo māju fonu, mums ir ļoti liels, es uzskatu īpatsvars, kur mājas tiek renovēts, piesaistot tad jau no šī te pirmā programma, kas bija LIJĀ programma, tagad ir ALTUM programma, un mums šobrīd arī pirmie jau projekti, kas tiek īstenot arī pagastu teritorijās. Tātad mēs redzam, ka tā nav tikai pilsēta, arī tātad šīs te pagastu teritorijas, arī tur notiek šī te renovācija. Un
Jā, un tad tas bija tas lielais motivators ar iedzīvotājiem. Protams, tur bija liels darbs no pašvaldības puses, ka mēs organizējam šīs sapulces, skaidrojam, kāpēc ir vajadzīgi šī apsaimniekošana un tās lietas. Tā kā tas process saldo ir aizgājis. Otra lieta, ko mums izgaismoja šī te valsts kontrolas revīzija, nevarēšu pateikt kāpēc, bet mums parādījās aktualizējot visu šo informāciju virs ap 70 mājām, kurām tad nav šis te pārvaldnieks. Un, principā, jau mēs jau pirms revīzijas, tas jau bija pacelts jautājums, bet šī valsts kontrolas revīzija jau šo jautājumu pacelt citā līmenī. Arī deputātiem tas bija vieglāk izskaidrojums, tīpaši tad, kad saņem no valsts kontrolas ieteikums, kad ir aktīvāk iesaistās šī te procesa darbībā. Kā es minēju, jau šīs pājas lielākoties bija ārpus pagasts ciemu teritorijām, tas principā lauku teritorijas, kur daļa no šiem īpašumiem bija dalīts īpašumi, tur bija gan privāti dzīvokļi, gan pašvaldības dzīvokļi, un liela daļa, protams, vairāk kā pusi no šīm ēkām bija 100% tā kā pašvaldības pārziņā. Un tad mums tas process ir aizgājis, es uzskatu, diezgan veiksmīgi. Šobrīd ir iesaistīta mūsu atbildīgā mājo komisija, kas atbild par pašvaldības dzīvokļu izīrēšanu, kā arī tad pašvaldības privatizācijas komisija, kas saņem arī par šo te pārvaldīšanas tiesību pārņemšanu. Un rezultātā tad mēs jau no tām 70 mājām, tam pusi mājas esam atbrīvojuši. Principā notiek īrnieku pārvietošana uz ēkām, kur te šis pārvaldīšanas process, ēka eksploatācija, šī te uzraudzība, ko jūs arī uzsverat, ir nodrošināts samērīgā, teiksim, līmenī. Un attiecīgi, tad tas process mums ir aizgājis. Mums atvien šobrīd ir palicis darbs ar kaut kādām 30 mājām, kur tā lielākā problēma ir šis dalītais īpašums, kur jau mēs saskrējamies ar šo te privātu īpašnieku un pašvaldību šo te īstu dzīvokļu daļu. Nu, un attiecīgi, jā, tad mums ir šobrīd ir nolikt arī konkrēti termiņi, kuros tā tad ir iesaistīti pagasts pārvaldes vadītāji, kuros ir kopspulcē jāpieņem lēmums, un mēs šīs pājas tiks nodotas pārvaldīšanā pašvaldības kapitāla sabiedrībai, kurā ir šī te funkcija delegēta. Un, tad jā, mums arī ir, esam gājuši tik tālu, ka divas jau, mēs arī jau pagājuši gadu redzot šo situāciju, kas arī izgaismoja arī citi jautājumi, ir pašvaldības budžetā paredz naudu arī šo ēku demontāžai, tad divas daudzdzīvokļu mājas mums jau ir saldu demontēts, vairākas mājas mums ir apsekots, ap 10 mājām, kuras ir atbrīvotas, ir tad pārveidots par viendzīvokļu mājām, pārdotas privāti īpašniekiem, kas tālāk viņas izlieto citiem mērķiem, un tagad šie procesi ir aizgājuši. Un vēl gribēju piebilst pirnieku pārvietošanas, varbūt laiks mums ir ierobežots. Mums ir arī veiksmīgi šeit tas stāsts, ka mēs no šīm ēkām ārpus ciem teritorijām, mēs viņus pārvietojam uz saucamajiem grupu dzīvokļiem. Mums jau tāda vēstures tika veidoti jau no 13. gada, tad tie principā pagasts ciem teritorijās šie lielie bijušo kolhozu celto māju dzīvo, kur bija pa 4 istabas, mēs viņus pārvietojam pa grupu dzīvokļiem, principā viss šīs personas ir sociāla dienesta uzraudzībā, un arī šobrīd mums ir realizēts viens šis saucamais deinstitucionālais šis projekts, kur piesaistot projektu naudu ir tapuši arī 4 divi grupu dzīvokļu pagasts teritorijās, kur ir speciāli pielāgot cilvēkiem rīpšanu vajadzībā. Un tā kā jā, tā kā mēs šo procesu esam uzsākuši, un mums diezgan strauji sarūk šo te māju skaits, kurš, teiksim, šī uzraudzība, no pārvaldīšanas uzraudzība un ēku eksploatācijas uzraudzība līdz šim netika veikta. Lieliski. Ja mēs redzam, kad reģionālajās pašvaldībās mums ir kaut kādi risinājumi atrasti un tiek meklēti un tiek atrasti, tad šajā brīdī es noteikti gribēju dot vārdu Rīgai, Rīgas inkvalides pārstāvim, un kādas ir tās jūsu sajūtas attiecībā uz ēka eksploatācijas drošumu Rīgā, un vai Rīga ir gatava brīdī, ja ir jāpārceļ cilvēki no nedrošām ēkām, vai mēs esam gatavi piedāvāt viņiem eksploatācijai drošu dzīvojumu apšatību, vai mums ir tādas iespējas? Sveiki. Nu, tātad nedaudz par statistiku. Rīgā kopumā ir nepilni 12 000 daudzdzīvokļu ēku.
tie ir vairāk nekā 100 tūkstoši dzīvokļi. Un, nu, viņi mums ir sadalīti savāk. Es varētu kaut kādā brīdī sadalīties. Tur ir pa gadiem, kad ir uzsākta eksploatācija, respektīvi līdz 900, tad no 900 līdz 30, 60, nu, tā. Praksa rāda, ka vislielākās problēmas ir ar šīm te mazstāvu ēkām, kas ir koka konstrukcijās, kam ir monolītā dzelzbetona kāpņu telpas. Tas ir tas, kas visbiežāk nonāk sliktā tehniskā stāvoklī. Par to, vai Rīga ir gatava brīdī, ja būs jāpārvieto, nu, ja mēs runājam par to, ka pēkšņi būtu jāpārvieto 12 tūkstoši daudz dzīvokļu ēkas, nu, tad, es domāju, mēs varam paskatīties kartē, nu, nav vietas, noteikti tāda māja nav, un pilsētā tas fonds ir tāds, kāds viņš ir, un ar to, domāju, tā atbilde noteikti ir nē. Ja mēs absolūtos skaitļos runājam, bet, nu, ja pēc būtības, tad šī pārvietošana viņa notiek, bet, nu, teiksim tā, tie gadījumi, kad šos te dzīvokļus vairāk fiziski nav iespējams eksploatēt. Nu, respektīvi, ja mums ir iebrūtas pārsegums un dzīvoklī nav iespējams uzturēties, nu, tad, ja cilvēks neatrod pats alternatīvu, nu, tad pašvaldība viņam, protams, piedāvā. Bet, nu, tā problēma šeit, nu, teiksim tā, šis te normatīvais rāmis, ja mēs paskatāmies uz to procesu, tad, nu, mēs pieņemam lēmumu, pieņemsim, mums šobrīd ir vairāk nekā 650 ēkās ir pieņemta dažādu veidu lēmumi, tā skaitā 91, ja nemaldos, šobrīd ir populācijas pārtraukšana. Un 91 mājas stādamies priekšā, nu, kas tas ir par apjomu. Es varu teikt, ka tajos gadījumos, nu, kur tikai fiziski nav iespējams izmantot, nu, tur cilvēki neusturās. Visos pārējos gadījumos ar pilnu pārliecību var teikt, ka tur cilvēki ir iekšā, jo viņi neiet ārā. Un, nu, ja mēs skatāmies uz to rāmi, jeb, nu, teiksim tā, uz to, ko tad mums saka likums priekšā šeit, nu, tad mums būtu jālēm par piespiedu naudām, sākumā visticamāk vai ne, mēs tur izrakstītu vienu, divus, piecus izpildu rīkojumus, tās sodas augstu, mēs skatāmies, nu, teiksim tā, kas tā ir par sabiedrību daļu, kas šajās ēkās uzturās, nu, tad visticamāk, nu, tas ēku stāvoklis jau arī ir atbilde. Nu, nav tā, ka cilvēki negribētu uzturēt savu īpašumu, nu, vienkārši tā rocība ir tāda, kāda viņi ir. Līdz ar to ir arī diezgan naiva cerība, ka kāds apmaksās šīs soda naudas. Nākamais solis būtu, ka mēs pārējām pie zvērnāties izpildītāju, viņš noteikti ir savas darbības, kaut kādā brīdī pašvaldība iegūtu savā īpašumā šo objektu un plus arī šos iedzīvotājus rindā uz pašvaldības dzīvokli. Nu, zināmā mērā apmetēs loks, mēs jau pie dažādos formātos par to esam runājuši, bet, nu, manuprāt, šo jautājumu nevar skatīt atrauti, nu, kā tā pašvaldība atsevišķi, nu, tam būtu jābūt valsts nozīmes, valsts mēroga jautājumu politikai, nu, kā tad mēs šo jautājumu risinām, jo, nu, es saku, izejot šos soļus, minētos, nu, mēs būsim, teiksim, tā bijuši centīgi, likuma burtu būtu izpildījuši, bet, nu, rezultāts principā būtu vēl sliktāks nekā viņš ir šobrīd. Tāpēc, nu, no vienas puses mēs varam runāt par procedūru, par viņas, teiksim, tā pietiekamību vai nepietiekamību, bet, nu, tas jautājums šā būtībā nerisina. Nu, līdz ar to es nezinu, vai šī ir tā diskusija, mēs varam aprunāt, nu, te vēl ir dažāda statistika gatavota, un es varu pastāstīt, nu, kā mēs esam piegājuši tam jautājumam, uņemot varā, ka tur nepilni 12 tūkstoši dzīvojumās ēkas, tad, protams, nu, teiksim, tad diezgan apzināti lēmums no mūsu puses bija, ka mēs nestādām plānu un neejam katrai mājai cauri, jo mēs saprotam, nu, ka tur būs 11 gadu, lai iziet, un tad mēs varēsim sākt atkal no otra. No otras puses saicinam apsaimniekotājus informēt būvaldi par, teiksim, viņu novērojumiem ēkās. Rīgā, ja nemaldos, šobrīd ir 195 apsaimniekotāji, nu, tā biedrības, kas uztur, uzrauc šīs tā ēkas. Nu, maiņi sakot, atsaucība ir kāda. Nu, pieņemsim, šobrīd mēs tādu tā kā eksperimentu esam iecerējuši. Esam atsaucījuši 4 mājā. Ir 119, 464, 467 un 602. Izstāstīšu, kāpēc, tāpēc, ka šajās tēkās gandrīz visas arī iekšsīgas nesošas. Un te es, laikam, gribētu iet nedaudz dziļāk tajā jautājumā, jo viens ir ēkas tehniskais stāvoklis. Nu, praksa
pat tajos gadījumos, ja tehniskais stāvoklis ir apmierinošs un nekas neliecina par kaut kādām problēmām, tad, piemēram, paturīgas būvniecības gadījumā nu, šis risks ēkai sabrukt, jeb daļai sabrukt, ir patiesībā daudz lielāks, nekā tajā gadījumā, ja ēka pati ir nonākusi tādā stāvoklī, kādā viņa ir nonākusi. Un tas secinājums, kas šobrīd ir, ka nu, faktiski tāda veida pārbaudi, kā mums nosaka ministra kabineta noteikumi, apsaimniekotājiem reizi gadā ir jāaiziet, tai skaitā jāapskatās arī iekšienes. Nu, es, ja gudīgi neesmu redzējuši kādu atzīt par ēku, kur apsaimniekotājs ir izgājis katru īstabu, izgājis katrā sandrasā, apskatījies, vai viņš apvienots, nav pievienots kaut kur un tā tālāk. Nu, bija plāns gada sākumā palaist šo eksperimentu, nu, Covid un pārējais ir ieviest zināmas korekcijas, jo cilvēki vienkārši atsakās laist. Iekšā. Nu, mēs esam sagaidījuši gada beigas, nu šobrīd izskatās, ka mēs tās vēstules izsūtīsim un tad, nu, teiksim tā, pēc gatavības cilvēku, nu, tad mēs arī iesim cauri šīm tēkām. Jo, nu, es atkārtēju vēlreiz, tā drošība nav tikai stāvoklis, jo, nu, ja mēs paskatāmies uz to pašu piecstāvu ēku klasi, ja, tad, nu, divos pirmajos stāvos varbūt notikusi patruļu būvniecība, trešajā, ceturtajā un piektajā stāvā šajā pašā sekcijā būvniecība. Būvprojektu, bet tas rezultāts būs tāds, kā kārši namiņš viss saliks, nedodies. Līdz ar to, nu, manuprāt, tā problēma ir daudz dziļāka, nekā mēs šobrīd runājam. Paldies, jā, es jau no iepriekšējiem runātājiem un arī no Rīgas pārliecinājos, ka faktiski ir tādi divi lieli problēmu jautājumi, kas ir tā sliktā ēka apsaimniekošana. Un otrs lielais problēma jautājums ir patvaļīgā būvniecība. Šie ir tie divi riski, kas var novest pie tā, ka ēka eksploatācija ir nedroša, pie tā, ka iedzīvotāji tajā nedrīkst uzturēties, kur nu vēl dzīvo. Un mums kā valstī ir jārada mehānisms, kā iedarboties uz abiem šiem mešiem, uz abiem šiem riskiem. Es gribētu lūgt šī brīdī Svetlāns Mjekuškins arī viedokli, jo Būvniecības valsts kontrolas birojas ir tā iestāde, kas uzrauga ēku eksploatācijas drošumu tieši publiskajās ēkās, un no manas iepriekš prezentācijā minētiem jau faktiem mēs redzam, ka ne tikai dzīvojamās ēkas ir sliktā vai grūtā stāvoklī nereti, bet arī publiskas ēkas tās ir. Kas ir tas, ko jūs darat un ko jūs varat darīt, lai šo jautājumu aktualizētu vai to eksploatācijas drošību uzlabotu? Labdien, kolēģi! Nu, sākšu ar to, ka mūsu kompetence ar pašvaldību būvvaldību strikti sadalītas. Mēs esam tie, kas uzrauga trešas grupas publiskas būves. Mūsu uzraudzība ir apmēram, nu, bišķi mazāk nekā 8000 objekti. Un analizējot uzraudzības rezultātus pēdējos gados, tad mēs redzam, ka tendence faktiski saglabājas nu, nemainīgā. Par nu, tādiem kritiskiem objektiem ir atzīstama apmēram no 5-8% no pārbaudītajām būvēm. Tie ir tie gadījumi, kad tiešām mēs saskatām riskus un saskatām problēmas ar mehānisku stiprību un stabilitāti, un tajos gadījumos mēs pieņemam arī lēmumu, ar kuru redzam daļēju vai pilno eko eksploatāciju. Bet ja mēs šobrīd vispār tā mūsu tā diskusija ir par eku drošību, tad es ieskicēšu vairākus varbūt aspektus, kurus mēs redzam no savas puses. Tātad pirmā lieta, ka faktiski, par ko mums vajadzētu domāt, tātad ir divi virzieni. Viens virziens ir korektīvas darbības, proti mums ir jādomā, ko darīt ar tām ēkām un ar to situāciju, kad jau viss ir slikti, kad faktiski ēku eksploatēt ne. Otrs virziens, par kuru mums ir jārunā, mums ir jāveido sistēmu, mehānismu, kas palīdzētu nenonākt ēkām būvēm tāda kritiskā stāvoklī. Un ja mēs runājam par šo sistēmu, tad tur ir vairāki aspekti. Tātad pirmais un ļoti būtisks aspekts visiem, kas atbild par uzraudzību un kas ir atbild par ēku tehnisko stāvoklis, ir izejas dati.
ir ārkārtīgi svarīgi, lai visiem būtu pieejama vienu vietu informācija apkopota veidā par ēku tehnisko stāvokli. Gan būvvaldēm, gan ēku īpašniekiem, lai katrs varētu darīt no savas puses vajadzīgas lietas. Jo es domāju, ka neviens nedzīvo ilūzijā, ka mēs nekad neizveidosim sistēmu, ka būvinspektors spēs gada griezumā apskatīt un novērtēt visas būves un ēkas. Nu, tā nekad nebūs. Tas nozīmē, ka mums to uzraudzību ir jāveido uz riskiem balstītu. Tas nozīmē, ka mums ir jāspēj vienu vietu apkopot visu svarīgu informāciju. Tas varētu būt defektācijas akti, tas varētu būt tehniskas apsekošanas atzinumu un citi dokumenti. Otrā lieta, protams, mums ir, pamatojot tev dokumentam, mums ir jāveido uzraudzība. Uz risku vadības principi balstītu, ja tur, kur ir lielākas problēmas un riski. Otra lieta, mums ir jānodrošina, ka informācija par ēku tehnisko stāvokli ir pieejama īpašniekiem, visiem. Ja es tagad arī, nu, jūs lietpratēji, bet es pieļauju, ka ja mēs tā auditorija šobrīd uzdotu jautājumu, vai jums šobrīd ir pieejama aktuāla informācija par jūsu dzīvokļa vai ēka tehnisko stāvokli, es pieļauju, ka lielākā daļa atbildēs nē, daļa iespējams šo problēmu jārisina. Mums ir jānodrošinā, ka vienu vietu, jebkurš no mums var iet un apskatīties, kāda ir ēkas tehniskā stāvokle, jo tādi jādi mēs arī celsim izpratnē vispār par, gan par ēkas tehnisko stāvokli, gan par īpašnieka lomu visa šajā procesā. Nākamais, protams, mums ir jāatcerās, ka vispār mums viss gan būvniecības process, gan vispār viss, kas ir ap būvniecību, ir saistīts ar certificētiem būvspecialistiem. Mums vienmēr jāatcerās par viņiem, un viņi arī spēlē nozīmīgu lomu ēkas drošībā. Kāpēc? Tāpēc, ka nu, šobrīd attiecību uz daļu no objektiem, šobrīd attiecību uz otras, trešas grupas publiskām būvēm, ir jāpiesaistā certificēt uz būvspecialistus, lai viņi reiz 10 gados novērtētu ēkas tehnisko stāvokli. Attiecība mehāniska stiprība, lietošanas drošībā un tā. Un tā tālāk. Šobrīd mēs uzskatām, ka mēs paļaujamies uz šiem certificētiem būvspecialistiem. Tas nozīmē, ka mums arī jāiet un jāstiprina uzraudzību attiecībā pāri tiem certificētiem būvspecialistiem. Šis kurs jau ir uzņemts un mums ir jāturpina strādāt. Mums, es domāju, gan certificēšanas institūcijām, nu sadarbība, protams, ar ekonomikas ministru. Protams, šobrīd certificētais būvspecialisti piesaistīti tikai un vienīgi, ja mēs runājam par otras, trešas grupas publiskām būvēm. Nu, mūsu redzējums, un mēs esam to inicējuši, ka būtu jāpaskatā un jāiesaista certificētu būvspecialistu, ja mēs runājam par dzīvojamo fondu. Nu, nav saprotams, riski tur tikpat lieli, bet ja mēs runājam par publiskām būvēm, tur mēs uzskatām, ka tur ir jābūt vismaz reiz 10 gadu certificētam būvspecialistam, kas tiešām novērtē. Savukārt, ja mēs runājam par dzīvojamo fondu, tad mēs uzskatām, ka absolūti pietiktu ar apsaimniekotāja novērtējumu. Tā kā šajā virzienā arī vajadzētu iet. Es redzu, ka ir paceltas rokas. Man turpināt vai... Jā. Noteikti varu paturpināt, un es došu Aleksandrai pēc tam iespēju. Tā ka ir vairāki virzieni, kuros mums kopā jāiet. Un es teiktu, ka šobrīd mēs esam kopā ar mūsu sadarbības partneriem, šeit ar, gan ar likumdevēju, gan ar būvvaldes pārstāvjiem, esam sākuši iesaistot arī apsaimniekotājus, esam sākuši nu, tātad virzieties uz tādu sistemātisku pieju un procesu sakārtošanu. Jūs zināt, ka mēs esam būvniecības informācijas sistēmas pārzini, mēs turpinām šo sistēmu attīstīt, un tagad tas lielākais izaicinājums un uzdevums mums visu izveidot kā vienotu platformu, kur vienu vietu būtu pieejama informācija par ēku tehnisko stāvokli. Tā informācija būtu pieejama un viņu veiksmīgi varētu izmantot gan uzraudzības, gan arī īpašnieki. Tas ir viens. Otrs, uz tā bāzes kopā ar sadarbības partneriem mēs plānojam izveidot riska algoritmu, lai mēs varētu noteikt
objektu riska līmeni un līdz ar to īstenot uz riska vadības principiem balstītu uzraudzību. Tā kā faktiski visos virzienos, ko es nosaucu, notiek jau darbi, lai mēs rezultāta varētu izveidot sistēmu, kas palīdzētu preventīvi veikt darbības, lai mēs nebūtu pie sliktas tādas situācijas. Ja mazliet sasistas silas. Aleksandra, vai tev bija ko pieminēt šajā sakarā? Jā, es vēlējos iestatināt to, ka šobrīd šie viņskapa noteikumi jau nosaka tātad pienākumu pārvaldniekam organizēt tehnisko apsakošanu dzīvumam mājām, ja ir iesaistīts vidējas kalpošanas tātad ilgums. Bet tas, ko mēs revizijā konstatējam, diemžēl pēc šāda principa pārvaldnieki neveic vizuālās šīs te tehniskās apsakošanas, viņi neorganizē. Tātad acīm redzot, šis te regulējums nav pietiekams. Ja attiecībā uz publiskām ēkām šis te apsakošanas atzīme tiek sagatavots, saprot, būvniecības informācijas sistēmā, un tad ir tā iespēja arī kaut kā kontrolēt to, vai šis pienākums ir veikts, un arī būvniecības valsts kontrolas birojas saprot veikt šīs te pārbaudes attiecībā uz to, vai šis tehniskās apsakošanas atzinums. Tad attiecībā uz daudz vietu dzīvumu mājām, tur nav šīs te kontrolējušās institūcijas, tāds varbūt tās, tā varētu būt būvvalde, bet šobrīd nav. Kas varētu mudināt pārvaldniekus tik tiešām arī pildīt šos pienākumus, kas ir noteikti pēc mienskapa noteikumus. Tā ir tā viena no problēmām, ko mēs arī revīzijā saskatījām. Nu, un šeit ir brīdis, man liekas, lūgt vārdu Aino Salmiņam. Aino, kā jūs no pašvaldības savienības puses redzat, skatoties uz to situāciju pašvaldībās, ko valsts kontroli ir atzīmējusi un no citiem statistikas datiem, kas mums ir pieejams? Svetlana mums jau ļoti skaisti iezīmē, ka mums varētu būt risinājumi, bet kāda ir tā situācija šodien? Šodien, ja pašvaldība konstatē, ka ēkas eksploatācija ir nedroša, tāpēc, ka ir iestājušies visi iepriekš minētie gadījumi, ēka ir slikti apsaimniekot, ir bijis nelikumīga būvniecība. Tik daudz Latvijā pašvaldības vispār ir gatavas reaģēt uz šādu risku, un kas ir tie mehānismi, kas ir papildus nepieciešami, lai pašvaldības būtu, tā skaitā Rīga, būtu gatava reaģēt un piedāvāt tiem cilvēkiem, kas eksploatē šīs nedrošās ēkas, pārvietoties kaut kur citu. Kāds ir tavs redzējums no pašvaldības savienības puses? Nu, labdien visiem un man liels prieks par diskusiju dalībniekiem, kuri ļoti prasmīgi mācēja atainot šo situāciju. Paldies jums visiem. Es šajā jautājumā piekrītu Jānim Belkovskim lielā mērā, jo pašlaik mēs skatām šo problēmu šauri. Jo katrā ziņā tā situācija tāda, ka mēs gribam tam slimniekam palīdzēt viņu biežāk mērot. Un tās mērīšanas ierīces ir būvvaldes, kuru veselības stāvoklis jūtami uzlabojas. Jo būvvaldes tik tiešām šo jautājumu pārskat, es esmu pārzvanījis ar vairākām būvvaldēm, jā, Valmiera, Liepāja un tamlīdzīgi. Tā kā šeit viņi veido sistēmu un sadarbību ar namīpašumu pārvaldītājiem. Tas veselības stāvoklis uzlabojās, arī šie piespildi instrumenti, kā tur sakārtot tās bīstamās vietas strādā. Bet tā ir tikai mērīšana. Un tās lietas, kas saistās ar, piemēram, jautājumu, kādēļ gan pašvaldībām būtu jāapsaimnieko svešs īpašums, jo mums faktiski divas trešdaļas no dzīvojamā fonda nav mūsu īpašums. Tas jau ir viens no jautājumiem. Otra lieta, mēs varam uzlabot šo būvalžu spēju mērīt, bet jautājums ir par to, vai iedzīvotāji maksāt spēja ļauj to mērījumu novērst. Un te tie statistikas dati ir pilnīgi pretēji, jo vismaz trešā daļa saka, nu labi, man parāda to vizuālo aktu, man nepietiek naudas tam tehniskam mērījumam. Nepavisam nenovēršot jautājumu par to avāriju. Līdz ar to tā sakna ir daudz dziļāk. Tik tiešām darbs pašvaldībās ir uzlabojies tādā ziņā, ka viņi mēģina atrast kontaktus būvvalde apsaimniekotājs. Un tas, kur valsts kontrolē cepuru nost, tas
revizijas akts ir ļoti labs materiāls kā izglītojošs. Bet ne visi ir mācījušies. Manuprāt, īsti mācījusies nav valdība un īsti mācījusies nav Saima. Jo mēs esam norādījuši, ka arī valdībai būtu jāpilda sava deklarācija, kurā ir tik noteikts, ka jāizstrādā īres instrumenti. Jādomā par valsts atbalstu. Diemžēl ar to kaut kā neiet. Mēs esam jau 3 gadus kopīgi ar ekonomikas ministriju to jautājumu risinājuši dažādos fórumos. Gan sarunās ar ministru, gan mājok apakštīklus sanāksmēs. Ilze man piekritīs. Mums šeit ir vienas domas, ka ir jābūt īres atbalstam, jābūt, ir jāmāk nodefinēt valsts atbalsts. Un ja mēs ar ekonomikas ministriju kopīgi varbūt esam nodefinējuši, tad ne jau Eiropa mums saka nepareizi. Mums saka finanšu ministrija. Jūsu definējums neatbilst. Un tā kā mums apbrauc OECD eksperti, kurā mēs arī uzdodam to pašu jautājumu, viņi saka, pagaidiet, draugi, mīļie, tā ir jūsu iekšēja lieta, kā šo valsts atbalstu noformulēt. Bet tā kā mēs pasakām, ka valsts atbalsts ir nepieciešams ne jau tai satversmes tiesas definētai sociāli mazaizsargāto iedzīvotāju grupai, ko tagad mēs visu dzīvok pabalsts laižam. Bet, ka mums ir atbalsts nepieciešams arī vidušķirai, tad tie ārzemju eksperti paliek nu, tā kā drusciņ domīgi. Jo šī situācija, ka šis atbalsts nepieciešams arī vidusslānim, reizē sakrīt ar šo jautājumu, par ko mēs šodien runājam. Un tā kā šīs lietas ir jāskata daudz plašāk, es domāju, ka pašvaldības mēs arī vēl savā mājok tīklā uztaisīsim vēl pārunas par šo tēmu, gan būvaldes, gan apsaimniekotāji, šajā lietā ir ļoti pielikuši. Bet tas, ka viena pati ekonomikas ministrija, un Ilze to arī apliecinās, atrisināt šo samilzušo problēmu nevar, tas arī ir skaidrs. Tā kā šeit mēs arī tagad nu, var mūs pārbaudīt un izmērīt. Jūs izmērīt un pastēties LPS un valdības protokolu, kurā mēs nodefinējam. Kariņkungs lūdz pildi lēmumus, kas saistās ar valsts atbalstu īres nambūvniecībā. Pildām lēmumus, kas ir paredzēts mājok apsaimniekošanu. Mēs to nodefinējam kopā ar ekonomikas ministriju. Tagad nabaga politiķi. Viņi tagad nevar saprast, kur, nu tā kā protokolā būtu ierakstīts, tā kā Nacionāla attīstības plānā arī tas ir definēts. Eiropas atvesļošanās plāns arī palicis, un mēs visi tagad stāstam, re, kur ir, bet kur? Ir jau, tad ir. Bet nav ne nākamā gada budžetā, ne arī tajās Eiropas atvesļošanas plānā nav tā skaidrība. Līdz ar to te gan mums, jums visiem jānāk palīgā, lai mūsu politiķi mācītos no valsts kontrolas revizijas akta. Tas, ka pašvaldības ir mācījušās, es domāju, ar mainīgām sekmēm, bet katrā ziņā tās sekmes būtu jāvērtē no apmierinoša līdz teicā. Nav nevienas pašvaldības, kuras nav ņēmušas vērā šo pasākumu, taču viņas var izdarīt to, ko viņas var izdarīt. Tā kā, nu, es varbūt mazliet emocionāli, un otra lieta, kur es vēl gribu paslavēt Svetlanu, jo, ja es atceraties, Zolitūdes to traģēdijas 2. dienu, tad tajā laikā bijušais ekonomikas ministrs jau paziņoja, vainīgs ir būvaldes. Un mēs tajā dienā uzrakstījām prezidentam vēstuli. Lūdzu, sakārtojiet būvniecības likumu, nodefinējot atbildības. Nu, mums ar šīm atbildībām pašlaik Saimā ir diskusijas, un es domāju, ka ekonomikas ministrija ir atradusi kompromisu starp abām pusēm. Bet visinteresantākais ir tas, ka arī Saimā kāds grib būt uzvarētājs. Jo šī gadījumā tas ir kompromiss. Neviens tur nav vinnētājs tajā būvniecības likuma sadalījumā. Bet tik un tā mēs Saimā tajāt izmantojam savu varēšanu lobby, ja, kurā mēģinam novinnēt. Un šī situācijā mēs LPS pat drusku esam iepauzējuši. Ja, jo katrā ziņā būvaldei šīs tiesības būtu precīzi jānodefinē, jo arī sabiedrībai viedoklis, ka būvaldes tagad no skatīs projekts vai kaut ko vēl tam līdzīgi. Tā kā šīs lietas, ko nu, valsts kontrole ir
atklājas, ir faktiski pamats daudz tādām plašākam tēmai. Un Svetlinai liels paldies, ka es nepabeidzu to tēmu un aizgāju projām no viņas, jo tas trešais punkts, par ko mēs rakstījām prezidentam, bija tas moments, ka būvniecības valsts birojas ir jāstiprina maksimāli, cik vien tas ir iespējams. Un ka viņam jābūt pašvaldību palīgam tajā sarežģītu būvju uzraudzībā, definēšanā, ne jau katra pašvaldība var būt tik stipra kā Rīga un pārējās lielo pilsētu būvvaldes, ka būvniecības kontrolas birojas ir kā palīgs. Es saprotu, ka grūti gāja un tā kapacitāte kā ar katru gadu pieaug, bet katrā ziņā tā mūsu sadarbība ar katru gadu uzlabojas. Un arī tas, ko viņi ir izdarījuši būvniecības informācijas sistēmā, kur mēs tagad runājam par šo informācijas apmaiņu, tā lieta strādā. Tikai, diemžēl, tas strādā ar pārlieku lielu pašvaldību administratīvo cilvēku izmantošanu, jo mēs esam spiesti tās būvniecības sistēmas nepilnības sevišķi sākumā kompensēt ar saviem cilvēkiem. Tas bija viss jautrākais, uz rūtiņu papīru vadīt iekšā šos datus, lai pēc tam Eiropā ziņot, ka mums ir digitāla pāraudzība. Tagad šī situācija tik tiešām ir daudz labāka, reālāka un pašvaldībām saprotama. Tas ir tiešām būvniecības kontrolas biroja nopelns ļoti liels un arī šī sadarbība ar katru gadu uzlabojas. Paldies! Paldies, pirms es došu vārdu ekonomikas ministrijas pārstāvē, Jānis Belkovskis no Rīgas domas gribēja vēl kaut ko piebilst. Jāri? Es varbūt vēl īsumā bišķiņ, vēlreiz pasvītrojot un tā kā uzsverot, ka mēs skatām diezgan šauri, es tādu filozofisku noti varbūt iemetīšu iekšā, kad mēs principā šobrīd mēs darbojamies ar lietām, ko mēs esam saņēmuši mantojumā. Un gribēju teikt, ka paldies Dievam mūsu vecvectēju būvēja tā, kā viņi būvēja. Un kad mēs ar šīm problēmām saskaramies, tikai tādā apmērā, ar kādā mēs viņam saskaramies. Bet mums nevajadzētu aizmirst par to, ko tad mēs atstāsim mūsu bērniem un mazbērniem. Un ja mēs skatāmies uz tām ēkām, kas ir 2000. Gadu sākumā būvētas un uz to, kā viņas ir būvētas, un uz tām problēmām, ar kurām viņas jau pēc 15 gadiem saskarās, tad es gribētu teikt, ka tur nevar būt runa par kaut kādu eksploatācijas termiņu 50, 70 vai 100 gadi. Līdz ar to šeit arī pievienotos Mjakuškinas sundze viņas teiktajam, publiskām ēkām ir reiz 10 gados. Es domāju, ka mums būtu jārunā arī par dzīvojamām ēkām, ka tur tam intervālu, viņš nevar būt 70 vai 100 gadi. Mums ir ēkas tepat, nezinu, Mežciemā, vēl, kur mums ir slēgtas autostāvietas, tās mājas ir uzbūvētas pirms 15 gadiem, pazemes stāvietas, jo pārsegums ir beigts. Cilvēki ir iegādājušies īpašumu, viņi maksā hipotekāro kredītu, tur ir altums iekšā, jaunas ģimenes un tā tālāk. Un viņiem tagad pasaka, ka jāsamet 200 tūkstoši, lai atjaunotu stāvvietai pārsegumu. Es domāju, šobrīd mēs vēl kā īsti neredzam tās problēmas, kuras visticamāk pēc kaut kāda brīža uzpeldēs. Un šeit vēl es gribētu uzsvērt, ka ir, teiksim, tā sistēma viņi ir, bet jautājums ir par atbildību. Un ja mēs runājam par apsaimniekotājiem, kas ir Ja es jau teicu par to atsaucību, es jau viņiem varu rakstīt tur tās vēstules tā kā Ziemassvētkos apsveikumus katru gadu, bet ja man tā atsaucība ir tāda, kāda viņa ir, tad ir jābūt mehānismam, kādā veidā viņa ietekmē. Atzinības vārdus noteikti arī varu veltīt būvniecības informācijas sistēmu. Mēs runājam par ēkām, tad mēs runājam par kaut tādu jēdzienu, sen aizmirstu jēdzienu kā mājas lieta. Ja mēs paskatāmies, nezinu, man pašam arhīvā pagrabā stāv tur 1900. Gadu sākuma lietas, tur viņas nav biezas lietas, bet to var izsekot visu vēsturi. Tad ir baigais pārrāvums, šobrīd mums ir viss, bet visā pilnu bildi mēs redzēsim katru pēc 10-15 gadiem varbūt. Un šobrīd man te kolēģi atsūtīja pie mums šodien par visām sēkām, kuras es jau tur minēju, gan arī 12 tūkstoši, visā ir tikai 100 tehniskās apskošanas atzinumi. Ir reāli jādomā par instrumentu, kādā veidā piespiest to apsaimniekotāju, sniegt iekšā šo veikt apsekošanu, piesaistīt tehniskās apsekošanas veikšanai, jau certificētu speciālistu, viņam ir šī atbildība. Ja mēs paļausimies tikai uz apsaimniekotāju, kurš reizi gadā kaut ko darīs, bet tehniskais cilvēks atnāks pēc 70 gadiem, tad es domāju, ka tur tā bilde būs diezgan drūma. Paldies. Jā.
Jā, nu tagad ir brīdis ekonomikas ministrijai, bet man problēma lokam ir pienācis klāt vēl viena problēma, ko tikko Jānis Belkovskis aktualizē. Tātad mums ir ne tikai slikti apsaimniekot sēks, mums arī ir slikti uzbūvēt sēks jaunajos laikos. Mums ir nelikumīgā būvniecība, tātad trīs lieli tādu problēmu loki, kur Aino Salmiņš no pašvaldības savienības jau ieskicēja tos atbalsta mehānismus vai tos instrumentus, kas būtu jādara, un man pirmais jautājums ekonomikas ministrijai būtu, vai jebkad ir paredzēts veikt, apkopot visus datus par ēka eksploatācijas drošumu, respektīvi par ēka eksploatāciju vienā lielā dokumentā, lai mēs varētu nomērīt vidējo temperatūru noteiktiem ēku projektiem vai noteiktām ēku kategorijām, kas būvētas noteiktā gada posmā, Un otrais, kas ir tie instrumenti, kā ekonomikas ministrija jau tagad varētu palīdzēt tām pašvaldībām, jo ja mēs redzam, ka situācijā Saldu un Gulbenē, respektīvi reģionālajās pašvaldībās, viņi ar pašu spēkiem ir atraduši kaut kādus risinājumus, tad Rīgai visdrīzāk tas būs diezgan pagrūti atrast tādu risinājumu, kur nu tagad tos, kā iedarboties, jo ir pilnīgi skaidrs, Kā kolēģis no Rīgas teica, ka nu, soda naudas, tas ir tikai, nu, tā tas nav instruments, tas ir tikai kaut kāds līdzeklis, lai mēs izkustinātu sistēmu, bet tas noteikti nav instruments, lai nodrošinātu, ka ēka ir eksploatācijai droši. Kas ir tie, ko jūs varat darīt un ko darīsiet? Jā, labdien, paldies par šo diskusiju un par to vārdu. Gribētu sākt iemest tādu izaicinājumu. Pagājušajā nedēļā valdībā tika skatīta ēku atjaunošanas ilgtermiņa stratēģija, kurā apkopot informāciju par visām ēkām, dzīvojumām, nedzīvojumām, tādas Latvijā kopumā ir gandrīz vai pusotrs miljons, un arī pieņemot dažādas pieņēmumus, tā ir skaitā, ka daļa no, ēkām līdz 2050. Gadam nebūs iespējams atjaunot, un tas ir skaidrs, ka tā jau šobrīd ir nedzīvojamā stāvoklī, cik tad būtu nepieciešams finansējums. Un, nu, ļoti provizoriski skaitot, ir 19 miljārdi. Tādas naudas nav ne pašvaldībām, tādas naudas nav arī valdībai, nekādas instrumentus izmantojot. Līdz ar to ir jādomā risinājumu un pie tā arī strādā, kādā veidā piesaistīt gan privātās investīcijas vēl vairāk, kur mēs runājam gan par iedzīvotāju pašu iesaist tomēr šajā ēku uzturēšanā, gan arī, teiksim, citus instrumentus, finanšu instrumentus uz tā kā citas valsts, tos panākušas uz ļoti mazajām procentu likmēm, kur varētu aizņemties. Protams, tas ēku tehniskais stāvoklis ir kritisks, un tas instruments, caur kuru apkopot informāciju par to, kādā stāvoklī tad īsti ir katra konkrēta ēka, šobrīd tādas kopistiskas informācijas mums nav, tāpēc mums ir būvniecības informācijas sistēma. Es piekrītu absolūti arī Belkausa kungu minētajiem, pēc cik gadiem mums tā informācija tur pilna būs, bet ja mēs šodien to nesāksim vākt, tad viņa mums nekad nebūs. Un tas, kā mēs redzam šo mājas lietu būvniecības informācijas sistēmā, ir praktiski tā, ka katrs nu, zina visu par šo māju, cik tas ir iespējams no uzcelšanas brīža, ar visu, kas viņā ir darīts, kas ir mainīts. Tā ir skaitā, kad mēs māju būvējam, mums ir arī garantijas laika, līdz ar to mēs jau pie būvniecības varam jau sākt veidot nepieciešamo uzturēšanas plānu. Mēs zināsim, pēc cik gadiem mums ir jāmaina stāvats, pēc cik gadiem elektrības kabeļi vai vēl citas lietas. Protams, ka nu, šie ir jautājumi, kuri krājas lēnām šajā sistēmā, bet viņi ir jākrāj un viņi ir jāanalizē. Un būvniecības informācijas sistēma šobrīd jau veidojas par ļoti lielu datu apjomu, Līdz ar to mums ir jāmāk un jāveido šī datu atlase no šīs sistēmas visiem, lai mēs arī iegūtu atbilstošu informāciju, kas ir nepieciešama analīzē. Gan no politikas veidošanas viedokļa, gan no uzraudzības viedokļa. Un, protams, nu, kā arī Svetlāna minēja, nu, liela loma ir par pastiprināt uzraudzību šiem būvspeciālistiem, un lai viņi pildītu kvalitatīvus savus pienākumus, kur tā skaitā šobrīd Saeimā. Ir mums būvniecības likums, kas ir kompromiss ar visām pusēm,
kā vienmēr kompromiss nevienmēr patīk visiem, visdrīzāk viņi nepatīk nevienam, bet nu, tad tas laikam ir labs kompromiss. Ja, ja mēs esam visi ar kaut ko drusciņu neapmierināti, bet vismaz tādī brīdī mēs saprotam, nu, kādā veidā mūs katrs ir nodalījis šo savu atbildību un atbildībām ir jābūt skaidrām, lai mums nebūtu situācija, ka mēs viens uz otru rādam ar pirkstu, ne par šito atbildi tu, ja par šito atbildēs. Tādī brīdī neatbild neviens. Un tas tā nav pareiza situācija, un šī situācija ir jābūt skaidra definētāji. Tam, kam es absolūti piekrītu, ir par to, ka mums ir jāstiprina un jāveicina gan iedzīvotāju, gan apsaimniekotāju, gan informētību par viņu pienākumiem, gan arī jāstiprina šī atbildība. Un šie ir normatīvi akti, kas tomēr ir jāgroza, un mēs tiešām arī redzam pirms divām nedēļām, ja nemaldos valsts sekretārs sanāksmē, paldies visiem, kas nav klāts ar šiem bija iesaistīti. Tik izskatīts arī sagatavotais rīcības plāns attiecībā par šo dzīvojumu ēku eksploatācijas pilnveidošanas kārtību, kas ietver virkni ar pasākumiem, kurus uzskatām, ka ir nepieciešams pilnveidot. Un sāksim ar to, ka apsaimniekošanas maksa, kā bija norādīts valsts kontrolas ziņojumā, nevar būt 4 santīmi kvadrātmetrā. Tā nav apsaimniekošanas maksa, par šādu summu nevar uzturēt ēku. Nu, ne pie kādiem apstākļiem tas nav fiziski iespējams, līdz ar to ir jābūt skaidrai metodikai un skaidriem principiem, pēc kādiem mēs nosakam apsaimniekošanas maksu, un lai šī apsaimniekošanas maksa būtu adekvāta. Un, protams, nu, tas lielais jautājums ir par nepieciešamajiem finanšu instrumentiem, par finansējumu, kā risināt mājokļu jautājumus, un tur mūsu redzējums, sakrīt ar pašvaldības savienības redzējumu, ir nepieciešami vairāki finanšu instrumenti. Mēs nevaram paļauties un tikai uz šo finansējumu, kas mums ir Eiropas struktūra fondiem, kas ir mājokļu siltināšanai. Tas ir milzīgs atspēks, nenoliedzami. Un arī nākamajā periodā šīm programmām ir paredzēts viņus turpināt arī visos tās jomās, taču papildus ir nepieciešami instrumenti arī, kā mēs zinām, mājokļu siltināšanas programmā nav atsevišķi daudz aktivitātes, kas būtu attiecināmās izmaksas, līdz ar šo šādas sakārtošanas izmaksas būtu nepieciešams atsevišķi programmiņam, kas būtu kā papildus siltināšanas programmām. Lai neveidotos neatiecināmās izmaksas. Un pie šī jautājuma šobrīd strādājam no cita finansēšanas avotne, no struktūra fonda finansējumiem, lai šādu programmu izstrādātu. Ja cevišķi ar domu tādu, ka tas ir daudz dzīvokļu māju īpašnieki, tad, kad ir nepieciešami remontdarbi, kur varētu aizņemties līdzekļus. Un mūsuprāt, tas būs atbalsts, lai nu, teiksim, veicinātu šo sakārtošanu, un lai tas nebūtu iemesls, kāpēc arī, teiksim, neizmantot šo struktūra fonda programmas, kad tu saproti, ka tev liela daļa no finansējuma nav, līdz ar to tu mazām nepiesakies pie tās naudiņas, kur varētu sakārtot arī māju nu, lielākā apmērā. Un attiecībā uz mājokļu pieejamības jautājumiem tur ir trīs liela bloka. Kas ir jārisina. Mēs zinām mūsu, sāksim ar OECD pētījumu, kas mums ir pateicis šīs trīs iedzīvotāju tā kā sadalījumu, kas ir mazturīgie iedzīvotāji, kas var saņemt atbalstu sociālo pabalstu formā, dzīvokļu pabalstu formā. Mums ir nosacīti turīgies gals, augšas gals, kas varētu atļauties mājokli, īres tirgu, hipotekāro kredītu saņemt, bet viņš ir ļoti mazs un mums ir viduslāns, kas ir pārāk turīgs, lai saņemtu atbalstu sociālajā pabalstu formā, un viņš nav tik turīgs, lai varētu vispār atļauties iegādāties mājokli, saņemt hipotekāro kredītu. Līdz to no mājokļu pieejamības viedokļa ir jāskatās šis pasākums kompleks. Attiecībā par sociālajiem mājokļiem mēs ļoti labi zinām, ka rindās stāv ir garas rindas un rindas ir
dažās pašvaldībās, ja nemaldos, pat vairāk par 20 gadiem pēc apkopotās informācijas, lai vienkārši saņemtu šādu pašvaldības dzīvokli īrēšanā. Un tie dzīvokļi, kas ir pieejami īrēs, kā mēs redzam, no aptuveni 3000 teorētiski pieejamiem dzīvokļiem, tad dzīvošanai vispār tā kā liederi izmantojam būtu apmēram 1000, kas nav neadekvāta situācija, ne arī vispār cilvēkiem, nedrīkst šādos apstākļos cilvēkiem nāk. Līdz ar to esam pieteikuši finansējumu no struktūra fondiem šo sociālo mājokļu sakārtošanai. Šobrīd šis finansējums ir iedzīvots Nacionālajā attīstības plānā, līdz ar to mēs ļoti varam šo finansējumu šo programmu, kad varēsim uzsākt. Savukārt attiecībā par mūsu neatbalstīto vidusslāni, kas ir arī bieži vien jautājums, kas ir saistībā ar kur mēs liksim iedzīvotāji, ja mums nav, kur viņu mājai notiek avārija, mums ir jāizmitina kaut kur iedzīvotājs, mums būtu divi veidi, kur viņu izmitināt. Viens ir šis palīdzība caur sociālajiem mājokļiem, kur var izmitināt krīzes situācijā, ja šis dzīvoklis mums būtu adekvāts un sakārtot. Un otrs jautājums, mūsuprāt, ir ļoti svarīgi, ir tomēr šīs īres māju būvniecība, lai par saprātīgu cenu, par saprātīgu ļoti, teiksim, tādu zemu izmaksu īres mājokli. Mēģinām veidot šo instrumentu, finanšu instrumentu ar ļoti garu atmaksas termiņu, lai varētu būvēt šīs zemo izmaksu īres mājokļus. Protams, viņi nebūs nekādā gadījumā ekskluzīvi dzīvokļi, bet tomēr tas ir tas viduslānim nepieciešamais atbalsta apjoms, kas ir nepieciešams. Un šo finansējumu ceram iegūt no atvesļošanās fonda līdzekļiem, lai šādu programmu varētu sākt darbināt. Un tas būtu atbalsts gan pašvaldībām, gan visu viduslāņu, teiksim, iedzīvotājiem, kas vēlētos īrēt šo dzīvokļus. Un, protams, mums ir jārēķinās, ka ir sevišķi droši vien, ka tas ir Rīgas jautājums. Mums ir ļoti daudz mājokļu, kam ir nepieciešama renovācija. Jo ne visos gadījumos tev ir jāiegūt un jābūvē obligāti jauns mājoklis. Protams, ir vietas, kur ir skaidrs, ka tu mājokli konkrēto esošo vairs nevar izmantot, ir nepieciešams jauns mājokļu būvniecība, bet ir arī ļoti daudz, kur ir attiecīgi, tu vari renovēt mājokļus. Un šī renovācijas programmā, kā es teicu, mēs redzam vairāk šos līdzekļu piesaistīt caur attiecīgu siltināšanas programmām, plus papildus šis finansējums, ko mēs tādu rakstam programmiņu, lai sakārtot tās lietas, kas ir nepieciešamas, kuras caur siltināšanas programmām ir neatbalstāmās. Paldies. Skaidrs, paldies. Apkopojot ekonomikas ministrijas teikto, kolēģi, es secinu, ka mums ir vairāk ieteikumu, ko mēs varam darīt, lai šo situāciju ar ēka eksploatācijas drošumu uzlabotu. Un pirmkārt, mēs, protams, ceļam apsaimniekošanas maksu, kā jau Valsts kontrolas revīzijas ziņojumā mums tika parādīts, ka šī apsaimniekošanas maksa ir diezgan zema, bet šeit mums uzreiz ir pretīm jautājums, vai cilvēku maksāt spēja ir tāda, lai šo apsaimniekošanas maksu mēs varam pacelt līdz reālai apsaimniekošanas maksai. Ekonomikas ministrija meklē finanšu instrumentus dažādus, gan māju sakārtošanai, renovācijai, siltināšanai, gan ir šie arī īres māju būvniecības jautājums. Mums ir jāstiprina būvspeciālistu kvalifikācija, mums ir jānosaka skaidrs atbildības sadalījums starp visiem būvniecības procesa dalībniekiem, lai mēs zinātu, ko tad būvvalda un cik tā būvvalda dara. Un šajā brīdī es gribētu tieši pievērsties mazliet šim būvvaldes jautājumam, jo tā skaitā valsts kontrolas ziņojums parādīja, gan tie dati, gan tā informācija lika secināt, ļāva secināt, ka mūsu būvvaldes, diemžēl, šobrīd ir vai nu negatavas, vai nu līdz galam gatavas apzināt gan visu ēka eksploatācijas drošumu, gan iedarboties uz nelikumīgās būvniecības gadījumiem, un kur nu vēl
ar kaut kādiem efektīviem instrumentiem visu šo procesu apturēt un tiešām šo būvniecības ēku eksploatāciju veicināt, lai tā būtu droša. Šajā sakarā es arī gribētu lūgt izteikties droši vien kolēģiem no pašvaldībām sākotnēji, kas ir tas, kas jūsuprāt ir tās obligāti darāmās lietas, ko mēs, kā, ko valsts no savas puses varētu darīt, lai stiprinātu to būvalšu kapacitāti, iedarboties, preventīvi iedarboties, tātad novērst tos gadījumus, kad ir nelikumīgās būvniecības, un otrs iedarboties uz pārvaldniekiem, lai viņus aicinātu šī veikt ēku tehnisko apsekošanu un izpēti, lai mēs nenonāktu situācijā, kad vispirms iebrūk griezt un pēc tam taisam kādu apsekošanu. Kas ir tie obligātie divi darbiņi no katras, no jums, no pašvaldībām, ko jūs gribētu teikt, kas būtu jāstiprina jūsu būvvaldēm vai kādu palīdzību jūsu būvvaldēm būtu vajadzīga, lai viņi būtu pēcīgi stāties pretīm ēkas drošumam? Sāksim ar Gulbeni. Gulbeni, kas ir tās divas lietas, ko jūs teiktu? Jā, tātad noteikti, ka pirmais jau būtu jāaudzē vispār speciālistu kapacitāte, tātad, jo mums pašvaldībā ir tikai divi būvinspektori, un tātad, jā, protams, ka tur reāli nav apsekot šīs mājas un tur sastādīt kaut kāda veida plānu. Un otrs noteikti, kad būtu ļoti labi, ja bolde būtu pakļauta nevis pašvaldībai, bet valstī. Lai nebūtu, teiksim, iespēja kaut kādā veidā, teiksim, pašvaldībai ietekmēt boldes un tādā garā, bet ja bolde būtu tiešā pakļautībā valstī, kā es saku. Tas būtu viss. Paldies, jā, ļoti labs priekšlikums. Saldus, kādi ir jūs priekšlikumi divi? Pirmām kārtām rezumējot, to jūs teikto, te es gribu piebilst tam iepriekš minētājiem, tad mēs, kur šobrīd, teiksim, strādājam to procesu, kas ir šis vēsturiskais likums par dzīvo māju privatizāciju, kur mēs figurēju šis te pārvaldnieks līdz brīdīm, kad paņem šīs pārvaldīšanas tiesības. Bet es gribu akcentēt to, ja kur arī daļai jau jūs šeit klātsošajā diskusijā pieminējāt par šo te pārvaldnieku atbildību un šo, kur viņi saskarās ar šo te iedzīvotāju maksātspēju. Ja mēs paskatāmies kaut kā uz reģioniem, mums ir lielisks piemērs šeit pats Saldu, kad ir reti gadījumi, kad ir šīs te mājas ārpus Saldus pilsētas, kur apziņ šo ēku tehnisko stāvokli, ir pārvaldnieks, ir biedrība. Un, nu, teiksim, iedzīvotāji šī maksātspēja ir tāda, kāda viņi ir, viņi, teiksim, negrib startēt šajā autuma programmā, bet ir problēma, teiksim, jumtu nomainīt, piesaistīt bankas finansējumu. Un te es saredzu kaut kādu gaismu tuneļu gaismā no ekonomikas ministrijas pārstāvs teikt tā, ka pie tā strādājam, bet tā problēma ir, ka bankas, tas ir ne pie šī brīža situācijas, bet jau gadu atpakaļ, bankām principā bija nostāja, ka ārpus Saldus pilsētas viņas nekreditē šādas pasākumas. Nu, tā kā viennozīmīgi tur ir jābūt kaut kādām valsts mehāniskām valsts atbalstām. Un par Rīgas namiem mēs jau runājam, cik man ir informācija, arī man pieredze ir, jo nemaldos no 16. Gadu, šo Rīgas būvniecības programma tas laiks iet. Ko jau kolēģi minēja, tas ēkas stāvoklis, nu viņš labāks nepaliek. Par būvošu kapacitāti, kā es minēju, tad es uzskatu, šī atslēgas figūras viennozīmīgi runāja par dzīvo māju pārvaldīšanas būtu pārvaldnieki, kur es piekrītu arī kolēģiem, kad ir jāiet, ir iespējams ir jāveic kaut kādu nonākt groziem, kur ir jāakcentē šī te tehniskie apsekojumi šī dzīvojumām mājām, līdzīgi kā publiskajām ēkām. Un attiecībā par būvvaldes lomu, tad ir tīpaši arī mēs Saldu saskaņos ar šo kvalitātes speciālistu trūkumu. Mums Saldu arī ir divi būvinspektori, kur galvenā pamatdarbība ir tātad, jau saskaņā ar būvniecību izskatījušas būvniecības ieceres, bet tāda kapacitāte, lai mēs apsakotu, teiksim, viņš ir dzīvojamās mājas, vai arī daļa šīs publiskās sēks un arī kaut kāds vidi degradējuši objekti, kas mums ir, nu, mums, teiksim, atklāt šī kapacitāte nav. Mums divu gadu bija vakants uz būvinspektoru, mēs esam no 17. Gada, ja nemaldo šī vakants stāvēja, un mums nav pieteicies no viens pretendents, kas gribētu nākt. Tur es redzu tā būtiskākā problēma, kas, es domāju, arī valsts kā līnija, tas ir šis atalgojuma jautājums.
Jo, ja paskatāmies šo pašu privāto sektoru, kaut ar publiskos iepirkumos, kas mums nāk būnē, kurš ir kvalificēts speciālists, tad otrā pusē šis atalgojums atšķirās, es droši vien nepārspīlēšu 3-4 reizes ar to valsts, ko mēs kā pašvaldība varam būvoldēt, teiksim, algot šo speciālistu. Un tad ja runājam konkrēti par dzīvām mājām, redz, jā, tad tas viennozīmīgi ir pārvaldnieks, kura atbildība būtu ar normatīviem aktu regulējumiem, bet tad ar šo mehānismu, kā kontrolēt šo ēku eksploatāciju pie dzīvām mājām. Un te es arī gribētu daļai piekrist Gulbens kolēģim, kad es redzu, es nezinu īsti, noteikti, ka būvāžu, es negribu teikt, ka 100% pakļautība, bet kaut kāda pāraudzība, es arī redzētu to pozitīvu lietu, ka tas būtu būvniecības kontrolas biroja kaut kādā pāraudzībā. Paldies. Paldies. Kolēģis Rīgā, kas ir vēl pietrūkstošie instrumenti būvvaldes pusē, ko vajadzētu stiprināt, kas jūsuprāt ir vajadzības? Es laikam būšu nepopulārs būvvaldžu vidū, bet es par teiksim tā pievienošanos valstī visticamāk, nu ja valsts pāraudzībā nonākšanu nerunāšu. Es arī negribētu varbūt dalīt ārā nu, būvvaldi kā tādu, un kas tad būtu vajadzīgs būvvaldē, ņemot vērā, nu, ka mēs tikai tomēr darbojamies nu, savā ziņā es nezinu, nu, ekosistēmā kaut kādā vienotā, vai ne? Un būtu jābūt mijiedarbībai. Līdz ar to, manuprāt, būtu jāuzlabo sistēma kā tādu. Mēs saprotam, ka rāmis mums ir, mehānismi mums ir daži dažādie, bet nu, mēs redzam, ka tas rezultāts īsti nav. Mēs varbūt dažus piemērus vienkārši pieminēšu nu, par to pašu patvaļīgo būvniecību. Mēs pirms, nu, nepateikšu cik gadiem, 5-6, manuprāt, mums te bija tāda ideja par to, ka, ja mēs konstatējam patvaļīgu būvniecību, tad, nu, principā mēs esam tie, kas iet pakaļ šim cilvēkam, sakam, hei, novērs to patvaļīgo būvniecību, mēs tevi sodīsim, tad viņš nelaiž mūs iekšā dzīvoklī un tā tālāk. Nu, tā sistēma ir radīta tāda, ka nu, mēs ejam nopakaļ. Mums nav neviens cits mehānisms, nu kādā veidā tad viņu iespaidot, respektīvi nu, panākt, ka tam cilvēkam vajag kaut ko arī no pašvaldības. Un tad bija piedāvājums, piemēram, nu, kaut vai reģistrēt atzīmi zemesgrāmatā par to, ka īpašumam ir patvaļīgas būvniecības pazīmes. Vai tas, kas bija kādreiz īstenībā valsts zemes dienas tik katastrofālās uzmērīšanas lietās, ko izņēma ārā. Vai bija pat radikālāks piedāvājums aizliegt atsevināt īpašumu, ja viņam ir patvaļīga būvniecība. Respektīvi, ja mēs ieviešam mehānismus, kad, nu, ka viņi tiešām ir efektīvi, viņi strādā, tad es domāju, ka mums nevajadzētu arī runāt par to, ka tur vai kapacitātes palielināt vai vēl kaut ko. Es pilnīgi piekrītu, ka, nu, ja man tagad pajautātu Klau Jāni, mēs tev varam iedot, es nezinu, vēl 100 būvinspektorus, lai gan es nestādos priekšā, kur mēs viņus Latvijā varam atrast, bet, nu, mēs viņus ievadīsim no kaut kurienes šausmīgi augsti kvalificētus 100 būvinspektorus. Varbūt tā būtu izeja, bet jautājums, vai tas ir tas efektīvākais veids, kā nonākt pie rezultāta. Bet, manuprāt, būtu jāstiprina esošā sistēma, jāpārskata tie mehānismi, kas darbojās, lai viņi ir vērsti reāli uz rezultātu, lai viņi ir efektīvi. Un es domāju, ka tad jau arī mums visiem izdosies. Pilnīgi pievienojas arī jūsu viedoklim. Svetlana, jūs minējāt savā pieminējāt diskusijas laikā par šo riskos balstīto pieeju, par šo algoritmu, kā būvvaldes varētu reaģēt uz kritiskām situācijām. Vai tas ir kaut kas tāds, ko Būvniecības valsts kontrolas birojas ir izstrādājis šāds algoritms un tas būs pieejams arī pašvaldībām, vai tas tikai top? Kāds ir tas progress, lai mēs varētu saprast? Jā. Tātad mēs tuvākajā laikā šonedēļ, savcīt, ir paredzēt pirmā sanāksmē, kur mēs ar sadarbības partneriem sāksim strādāt pie šī algoritma. Kā parasti izstrādes procesa mēs iesaistām visas puses, ja starp klātesošiem vai šobrīd dzirti ir kāds, kas vēlētos pievienoties laipni aicināti, uzrakstot vienkārši šādu lūgumu mums uz oficiālo e-pastu. Bet mūsu ikdienas uzraudzībā šobrīd bez tā algoritma mēs arī izmantojam noteiktus kritērijus, lai mēs varētu definēt objektus, uz kuriem mums ir jādodas. Jo skaidrs, ka šobrīd nu, nepastāv iespēja, kā es jau minēju, nekapacitātes varbūt arī vajadzība nav tāda,
apsekot absolūti visus. No 8000 objektu gadā, pa 2 gadu laikā, pa 3 gadu laikā iziet nav iespējams. Un šeit no savas puses ieskicēšu 3 lietas, pie kurām mums noteikti vajadzētu strādāt. Tas ir tātad sistēmas izveide, kur faktiski ļautu mums preventīvi veikt nepieciešamos pasākumus. Otrs, neapšaubām, ir jādomā par atbalstu, un ko mēs varētu sniegt atbildīgām pusēm, tai skaitā ekas īpašniekiem, lai viņi spētu īstenot savus pasākumus, protams, celt atbildības līmeni, bez tā mēs neiztiksim. Un šeit ļoti bieži mēs esam pieskaramies pie tās patvaļīgas būvniecības. Bet es aicinātu par patvaļīgu būvniecību nedaudz savādāk arī padomāt. Kāpēc vispār tā patvaļīga būvniecība parādās mums? Varbūt mums tomēr vajadzētu atsevišķus procesus pārskatīt un iespējams atvieglot. Jo pat taisot tik nebūtiskas izmaiņas savā īpašumā, kur tu neskar ne nesošas konstrukcijas, ne komunikācijas, tev pa lielam vajadzētu iet kaut kādu saskaņojumu, un tas ir pārāk nu, tāds laika ietilpīgs un tāds birokrātisks process. Ka varbūt tomēr mums vajadzētu mierīgi apsēsties un pārvērtēt, un atsevišķos gadījumos vienkāršot, iet uz to pašdeklarāciju. Piekrīt. Aino, jums bija ko piebilst? Tā, lūdzu, mikrofons. Klausos tos priekšlikumus un paldies jums, bet par šo būvolžu centralizāciju droši vien, ka es piekritīšu Jānim, nu, tas droši vien ir diskusija jautājums, es arī būšu nepopulārs, bet viens no jautājumiem, kāpēc mēs ar pandēmiju netiekam galā, ir šī slimnīca centralizācija. Tā kā, nu, te ir virkne piemēra, ka šis centralizētais pasākums nevelk, un viņš nespēja to visu izturēt. Te ir tādi plusi gan mīnus, bet jautājums par konkrētām lietām. Piemēram, mēs ļoti gribētu, lai lēmumi par šīm lietām, ko piedāvā būvvaldes caur pārvaldnieku, tiktu pieņemts ātri un efektīvi, un to nevar izdarīt, kamēr biedrība nav juridiska persona. Kamēr mums ir jāsavāc 50 plus balsis, lai novērst apdraudējumu, tā ir neiespējamā misija. Tas ir pirmais jautājums – biedrība kā juridiska persona. Līdz ar to tad te iestājās jau juridiskas attiecības starp pārvaldnieku un šo kopību, kas jau ir juridiska persona. Otra lieta – par to mērīšanu. Mērītāji ir stipri veci. 2/3 būvinspektori 50 plus. Un ja es pareizi atceros, tad viņu skaits bija kaut kur nedaudz pār pa 200, bet 50 plus bija kaut kur 180. Mums, tas jautājums, ko ekonomikas ministri atrisināja, paldies ar tiem būvinspektoru palīgiem, kas var tagad arī pretendēt. Tas ir solis uz priekšu, un tur man jāsaka lielu paldies Rīgas būvvaldē, kas to 2 gadus cīnīja laukā. Tāpat man Jānim jāpiekrīt, no es nesaprotu, es neesmu jurists, kāpēc gan nevar būt šī atzīme par patvaļīgo būvniecību. Es esmu piedalījies šajās darba grupās, man līdz šim brīdim es to neesmu sapratis. Un tad ir jautājums, kāpēc man, kā labticīgam ieguvējam caur šo valsti, kas tic visām struktūrām, nopērkot īpašumu, es sāku konstatēt, ka daudz kas netiek ievērots, un tad iestājās mana atbildība. Kādēļ gan? Un tās ir tās lietas, kur mums nevajag tur šausmīgi lielu finansēju. Par šo kapacitāti un tādām lietām, nu, mums ir jāsāk domāt, ko mēs mēram. Diemžēl man jāpiekrīt Svetlanai, mums tas tēze, ka uz riskiem balstītu mērīšanu būtu jāveic, bet mums būtu jāredz, kur ir šie riski. Jo faktiski mums tās statistikas taču valstī nav. Mēs esam tā izekonomējuši līdzekļus, ka mums statistikā mēs neredzam pa mājokļiem situāciju kopumā, ne, jo tas viss mums tagad parādīs tikai to, kas ir par tām mājas lietām, bet kopumā jau tā statistika nav. Līdz ar to ekonomikas ministrija jau nav instrumenti, kā plānot. Tās ir tās lietas, kas neprasa šausmīgus miljonus. Tās ir tās lietas, kas prasa cita veida attieksmi. Un
visticamāk mums būtu jānovērš šī nu, varbūt valsts nepilnība tajā daļā, ka pašvaldības pārvalda sev svešu īpašumu. Cik ilgi gan mums būtu jātur roks par to dzīvojamo māju, kas nav pieņēmis lēmumu. Šeit ir, varbūt tiešām jābūt šim pārtaigas principiem, jo neslēpšu daudziem cilvēkiem ļoti izdevīgi nevis sarunāt laulāto draugu, kaut ko izdarīt, vieglāk ir pazvanīt uz domu. Uz domu tas uzreiz strādā, tur kaut kas būs jāpalīdz, jo no šī atbildības sadalījums nu, tomēr kaut kādā veidā būtu jāpārdala, ja mēs ejam uz šo liberālo attīstību. Tā kā šeit ir ļoti daudz tādu jautājumu, es arī pateicos Ilzei par šo rīcības plānu, par tām ēkām, kur ir ļoti daudz labas lietas, bet viņi pareizi saka, tie 19 miljārdi mums nav ar ko samaksāt. Arī tie mēģinājumi pārdalīt iedzīvotā ienākumu nodokli, par ko mēs noprotestējam. Bet, nu, ko darīt? Iezīmēts jau ir. Ja? Jādomā, kā šo atbalstu meklēt, bet tā ir cita lieta. Bet ir ļoti daudz lietas, kurām tādiem, nu, manuprāt, mēs netiekam pāri tādiem juridiskiem vaļņiem, ko ministrijas savstarpē ir izbūvējuši. Ekonomikas ministrijas taistībā par tām patvaļīgām būvēm. Nu, tās ir nepārvaramā vara runāt ar tieslietu ministriju par šiem jautājumiem. Nu, iespējams, ka es nebūdams jurists kaut ko jautas, bet varbūt, ka mēs varam soli paiet pretī. Ir daudz lietas, kas ir izsināmas šādi. Paldies! Pirms dodu noslēgumu vārdu Ilzei, Beinārei no ekonomikas ministrijas, Jānim Vilkovskim no Rīgas domas, bija kas piebilstams? Bija piebilstams, jā, neliels komentārs Naino teiktajam, kāpēc neguva atsaucību, jā, tā ir jau tevis pieminētā tieslietu ministrija, kas, nu, cik es zinu, joprojām uzskata, ka pašvaldībai ir pietiekami daudz instrumentu administratīvā procesā likuma atrunātu, ar kuriem viņi var cīnīties ar patvaļīgo būvniecību, līdz ar to, nu, nekas tāds nav vajadzīgs, tā kā, nu, ja ir kaut kāds, teiksim tā, kopīgs atbalsts šo jautājumu virzīt tālāk, es labprāt arī, tā kā ar šiem te priekšlikumiem, mēs vairāk kārtīgi viņus sniedzām, mēs ar viņiem varu padalīties, un mēs kopīgi arī viņus varam vēlreiz iesniegt. Un vēl viens komentārs, ko Mjakuškinas kundze teica par to, ka mums būtu jāvienkāršo būvniecības procedūra, es pilnīgi piekrītu, bet mums ir jābūt šausmīgi uzmanīgiem. Jo tā pati pašdeklarācija, kas tika pieminēta, un es saprotu, ekonomikas ministrija uz to iet, un nākamā gadā it kā ir plānots kaut ko tādu ieviest, un parunājumi ar Lietuvas kolēģiem. Nu, viņiem vienā dienā tik tiešām pazuda visa patvaļīgā būvniecība. Visi nodeklarēja visu, visu nodeklarēja. Patvaļīgās būvniecības nebija, bet vai ar to uzlabojās stāvoklis, stāvoklis pasliktinājās tikai. Jo tika nodeklarētas lietas, kuras normālos apstākļos nevarētu tik nodeklarētas, tika legalizētas, ir padarītas likumīgas lietas, kas nu, nav, teiksim, tās tās par procedūru, bet par saturu. Tāpēc es gribētu uzsvērt, ka jā, tik tiešām būtu jādomā par vienkāršošanu, bet nevajadzētu pazaudēt jēgu un saturu. Ja mēs runājam par daudz dzīvokļu mājām, kur tā tik tiešām problemātika, tad manuprāt, nu, ir diezgan elementāri, ja mēs skatāmies, ka mums ir jāsaskaņo ar šiem tad dzīvokļu īpašniekiem likumā ir atrunāta kārtība, un tas kopīpašums mums ir tikai svēta govs Latvijā. Nu, sadalām vismaz būvnieciski to māju, ja mēs saprotam, nu, būvnieki saprot, ka nu, māja ir konstruktīvi veidota, un viņai ir nu, savu veidu sekcijas, kas ir konstruktīvi savienotas. Nu, ja mēs Ziepniekkalnā mums ir tas Ķīnas mūris, nu, tad kāds sakars šeit pie vienības gatavas pirmā stāvā esošajā dzīvokļu īpašniekam ar otrajā galā pie Valda Kielas pēdējā stāvā esošo dzīvokļu īpašnieku, viņi dzīvē nav satikušies, bet viņam jāiet vienam pie otra pēc tā paraksta. Nu, ja mēs varētu novienkāršot mazas lietas, neatsekoties vispār no kontrolas, manuprāt, nu, mēs varētu atrisināt to problēmu. Tā kā, nu, es gribēju uzsvērt, ka tur ir jābūt uzmanīgam. Paldies! Es zinu, kolēģi, ka mēs par šo jautājumu varētu runāt stundām, un tā jau mēs esam darījuši citos formātos, bet mums, diemžēl, ir jānoslēdz šī diskusija. Un noslēgumā es gribētu lūgt tad Ilzei Beinārei no ekonomikas ministrijas, tad kopsavilkt, kas ir tās darāmās lietas, ko jūs redzat no ministrijas puses, kas ir tie īstermiņa darbi un ilgtermiņa darbi, lai gala rezultātā, tad, kad mēs nākošu gadu vai aiznākošu gadu tiekamies un atkal runājam šādā pašā formātā, mēs runātu jau par izsmalcinātākām problēmām, nevis par ēkas drošumu, ēkas eksploatācijas drošumu. Tā kā lūdzu, jūs jums vērts. Es negribētu, ka mēs sākam lolot izlūzijas, ka pēc gada diviem vai trīs mēs vairs nerunāsim par drošumā. Es
tiešām negribētu šādas ilūzijas lolot, jo nu, es minēju šos skaitļus, cik mums sākas un cik mums ir daudz darba izdarāma. Līdz ar to drošam aspekts vienalga visu laiku būs viens no tiem aspektiem, par kuriem ir jāpievērš pastiprināt uzmanība. Tas, ko es piekrītu un nepiekrītu, un tas ir diskusija jautājums, ir attiecībā par būvāžu padotību, un te es gan vairāk piekrītu pašvaldības savienībai un Rīgai par to, ka nu, tas lēmums par to, ka būvvaldes ir pašvaldība autonomā kompetencē, īstenot šos būvniecības procesus, un attiecīgi arī būvvaldes ir līdz to pašvaldības padotībām. Bet tas, manuprāt, kas ir instruments un kas ir jau šajos gados iestrādājies un kur noteikti ir vajadzīgs varbūt vēl pastiprināt šos jautājumus virzīt, un ir Būvniecības valsts kontrolas biroja un būvvalžu ikmēneša tikšanās, kurās diskutēt kā reize ir par praksi, par veidot šo vienoto izpratni attiecībā par, gan par uzraudzības jautājumiem, gan par administratīvajiem procesiem, gan par informācijas apmaiņu, par labo praksi un vispārējo. Manuprāt, šis ir tas ceļš, kas jau ir iedibināts, viņš uzņem savus apgriezienus un viņš arī būtu vēl vairāk attīstāms, un jo vairāk būvvaldes, dažādas būvvaldes stāstīt par savām problēmām, kā viņas risināt un ar kolēģiem šo informāciju apmainītos, jo skaidrāk šī kopējā aina mums veidotos. Es pilnīgi piekrītu attiecībā par lietām, kad mums ir šī procesa vienkāršošana, jo mēs ļoti daudz administratīvos resursus visas puses patērējam tur, kur viņas nevajag patērēt. Tas neko nemaina. Ja es savā, nezinu, gaujienas īpašumā nolietoju šķūnīti, diez vai, ka kādas baigi ir ietekmējis un varētu ietekmēt, un tur man neskāpēc, vai man vajag visi iet saskaņošanas procedūras. Nu, nē. Tas ir ceļš, uz kuru mēs skatāmies, kurus procesus mēs varam novienkāršot, noņemt šīs liekās lietas. Tas bija arī viens no manuprāt, iepriekšējiem valsts kontrolas ziņojumiem par administratīvo procesu sakārtošanu. Ir lietas, kuras nu, nevajag regulēt. Ietekmē šo cilvēku drošumu, lietojamību. Līdz ar to tās lietas, no kurām mēs plānojam turpināt pārskatīt normatīvo regulējumu un no viņiem atteikties. Šobrīd jau ir izsludināta valsts sekretāra sanāksme, piemēram, ēku būvnoteikumi. Noteikti visu klātesošie viņas grozījumus jau ir sākušas skatīties, lai lūgt sniedziet savus viedokļus. No dažiem esam redzējuši, jau esam saņēmuši. Paldies! Bet nu, šādā veidā sakārtojuši normatīvo regulējumu. Mēs arī nu, plānojam to, ka mēs arī kaut kādas lietas risinām. Ja, protams, nu, ir šis augšējais rāmis, un šī ir reālā prakse. Un viņiem ir jābūt salāgotiem. Tu nevar uzlikt rāmi un pateikt, tagad mēs esam ja tev pretī nav instrumenti, kā tu atbalstīs, lai to rāmi izpildītu. Un nu, tāpēc tie procesi ir reāli jāsalāgom, lai abas puses saprastu. Un, protams, milzīgs darbs, manuprāt, vēl aizvien ir saistībā, ja mēs runājam par dzīvojamo fondu, ir darbs ar pārvaldniekiem, ar iedzīvotājiem, un tur normatīvais regulējums ir, redzam, kad ir vēl daudz lietas, kas ir jāpilnveido, un pie tā arī nākamajos gadus strādājam, lai no vienas puses ļoti, tāpatās kā būvniecībā, kur mēs šīs atbildības sadalam, kas par ko ir atbildīgs. Tāpatās mums ir jāprecizē, ka ko ir atbildīgi pārvaldnieki, par ko ir atbildīgi īpašnieki. Un viens ir nosaka šīs atbildības, otrs viņas ir jānokomunicē. Un ja mums būvvaldes ir vienkāršāk sasniegt, ja viņas tomēr ir pārskatāms daudzums, ja mums būvniecības procesa dalībnieks, mēs varam sasniegt caur visu, tad ir liels izaicinājums sasniegt visus iedzīvotājus. Un šo ziņu viņiem aiznest, un tur, nu, tur ir tā kopīgiem spēkiem tuvāk
iedzīvotājiem ir viņa pārvaldnieks, tuvāk viņiem ir arī pašvaldība nekā ministrija vai būvniecības valsts kontrolas birojs. Līdz toties ziņas nodošanas kanāli ir jāattīsta, un tai ziņai ir jābūt vienotai. Un tas, manuprāt, ir arī tāds ļoti svarīgs, lai mēs vienu un to pašu lietu komunicējam pēc ar vienotu izpratni. Līdz to saprotam paši, vienojamies par šo izpratni un par risinājumu, un to arī nododam tālāk. Tā kā daudz mums ir pietiekami to pasākumu, kas ir jāveic, un pie tiem arī strādā arī tā kapacitāte visās pusēs mums ir vienlīdz. Nepietiekami droši vien, lai atrisinātu visu, bet ir jāsaprot, kad ir instrumenti ar lielāko ietekmi. Tos ņemam un daram pirmos. Un pakārtot, pēc tam risinam pārējos. Nu, diemžēl tādā reālā izpratnē par to, kādā veidā nonākam līdz tiem gala rezultātiem. Līdz tam ceru uz atbalstu no visām iesaistītajām pusēm. Paldies! Paldies, kolēģi! Paldies jums šodien par šo diskusiju un izmantojot nama mātes tiesības. Es vēl savilkšu galvenās lietas, kas, manuprāt, šodien tika pārrunātas un par ko mēs esam vienojušies. Mēs esam secinājuši, diskusijas ietvaros mēs vēlreiz secinājām par to, ka ēka eksploatācijas stāvoklis Latvijā daudzām ēkām ir, mēs pieļaujam, ka viņš ir slikts. Bet mums nav pietiekoši informācijas un datu, lai mēs varētu pateikt, ka tik un tik procentiem vai tādām un tādām ēkām vai tādā un tādā gadā celtām. Tātad mums ir jāapzina situācija, mums ir jāapzina reālie fakti, lai mēs saprastu, par kādu lielumu mēs runājam. Mēs šodien runājām par būvvaldžu lomu un sapratām, ka mums ir jāstiprina arī būvvaldes. Viena no lietām, ko mēs varam darīt un ko tagad ekonomikas ministrija jau dara, dos iespēju būvvaldēs piesaistīt jaunos speciālistus. Savukārt būvniecības valsts kontrolas birojs strādās pie šīs riskos balstītās pieejas, kas būs kā dokumentēta principi, kā būvvaldes gan atlasa, gan pēc tam apseko noteikti kategoriju ēkas. Mums jādomā, kā vienkāršot administratīvos procesus, jo vairāk kārtīgi šeit izskanēja, ka viens no nedrošas ēkas iemesliem ir nelikumīgā būvniecība, un kāpēc tad mums ir nelikumīgā būvniecība? Varbūt tāpēc, ka administratīvie procesi ir pārāk sarežģīti, iespējams, ka ar to mums ir jāstrādā. Mums ir jārod atbilstošs finansējums dažādām problēmu situācijām, vai tas būtu finansējums ēkas sakārtošanā, vai tas būtu finansējums jaunas ēkas būvniecībā, vai varbūt finansējums kādu sadarbības, tāds jauns instruments ar privāto sektoru, kur pašvaldība varētu, piemēram, īrēt šādas telpas no privātā sektora. Un pats svarīgākais mums ir jārunā ar mūsu iedzīvotājiem un jāceitā viņu izpratne par ēku drošumu, par darbībām, ko tie dara, ko iedzīvotāji dara ēkās, kad tas neietekmē ne tikai viņu mazo dzīvokli, nereti šī nelikumīgā būvniecība var ietekmēt veselas ēkas drošumu un tehnisko stabilitāti. Paldies jums visiem šodien par šo diskusiju, un es ceru, ka mēs esam nosprauduši kaut kādus ceļa darbus tuvākajiem laikiem un kopīgiem spēkiem gan saimes līmenī, gan ministrija līmenī un arī pašvaldību līmenī mēs celsim šo sajūtu, palielināsim šo sajūtu, ka mūsu ēkas ir droši un cilvēki tajās var uzturēties. Paldies jums vēlreiz par diskusiju. Paldies! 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 Paldies!